tiešām ir laiks, kad mēs pārdomājam iepriekšējo gadu, domājam par nākotni. Šis ir Ziemassvētku laiks, un kā jūs redzat, svētki jau šokar mums ir klāt, uz ziema vēl mazliet kalējies. Un šis dabā ir vistumšākais laiks, kad dienas ir pavisam īsas, naktis garas, taču sirdīs mums šis vienmēr ir tāds gaišs svētku laiks. Jo sirdīs mājo mums mīlestība, cerība, ticība. Šis ir laiks, kad mēs tiešām domājam par savu ģimeni, domājam par līdzcilvēkiem, cenšamies palīdzēt. Jūs zināt, visā valstī notiek labdarības maratoni, arī mūsu skolēni piedalās, apciemojot vietuļus vecākus ļaudis, arī dodoties uz pansionātiem. Šis ir arī tāds dāvanu laiks. Un viena no tādām dāvanām, ko mums sagādājuši mūsu skolnieki, protams, ir viņu labās sekmes. Un man bija ļoti liels prieks šodien skolā pasniegt liecības, un mums šogad bija 16 zelta liecības un 10 sudraba liecības. Un ir prieks jūs sveikt Ziemassvētkos, novēl laimīgi jauno gadu, kāds daudz, mīlu, laimi, ģimene, un klēt no daudzas pašpārts, kas ir visniegi. Paldies! Thank you.
jau sirdī, es tev iesāsīju, kuru odziņu ieaugu, tas mazai maziņai, kuru odziņu ieaugu, tas mazai maziņai.
Ei, tu šā, ai, mēs tu šā.
Yeah.